Rīta rosme, treniņš, miegs, darbs ar fizioterapeitu, atkal treniņš. Tāda jau 3 gadus kopš Tokijas olimpiskajām spēlēm ir Ritvara Sukareva ikdiena Ventspilī. No 365 dienām gadā vismaz 320 dienas Ritvars pavada treniņu nometnēs. 25 gadu vecumā Ritvars vēl aizvien dzīvo kopmītnēs, nevis savā dzīvoklī Ventspilī. Tā ir viņa paša izvēle, jo vilšanās par Tokijā pieredzēto vēl aizvien sež sirdī. Turklāt vainot Ritvars tikai pats sevi. Tad man likās, ka es visgudrākais žieksēs. Man likās, ne es esmu labākais, bet gudrākais. Un tad, kad man Arči teica, varbūt nevajag rīt mierīgāk mušku vajag gatavoties, es saku, da nē, zini, ka tu tur neizgulies naktī, atnāci no rīta un tie lielie kilogrami treneriem jau tu nepateiksi, ka es visu nakti negulēju. Patika atpūsties, patika, es nezinu, pa logiem liekt ārā, mēs dzīvojam pirmajā stāvā kopnītē, es kādreiz vēl biju komendants. Un iet atpūst. Nu, tā kā jauniešiem, zin, kā baigi negribas teikt televīzijā, bet, nu, daudz muļķības bija tādas, kā arī sanāca tas, ka rezultāts nebija neauga un palika uz vietas un tās traumas visas. Un no 21. gada es treneram apsolīju, ka es no visa atiešu, no pirmsim, alkoholiskiem dzērieniem, no kaut kādām muļķībām un tikai fokusēšos sportam. Un, diemžēl, man žēl tagad, ka es esmu pieaudzis un ka es tikai apzinos tagad to. Ka es daudz biju kļūdas pieļāvis, ar kurām nesanāca labs rezultāts. Tu varbūt tu varēji jau Tokijā dabūt medaļu? Zin kā, es domāju, ka jā, jo es biju ļoti gatavs tad. Es pat labākais, ko biju rāvis 170-210 grūdus. Tas priekš tās kategorijas bija nereāli. Man liekas, pat tādu rezultātu neaiztaisīja pirmā vieta. Pēc 3 gadiem Latvijas svarcelšanas cerība ir 8 kg vieglāks un startēs svara kategorijā līdz 73 kg. Svara kontrole palīdz noturēt disciplīnu augstākajā līmenī. To ikdienu redz arī Tokijas olimpisko spēļu bronzas medaļnieks Artūrs Plēsnieks, kuram ceļazīmu uz Parīzi gan šoreiz izcīnīt neizdevās, bet plinta krūmos Artūrs mest arī vēl nedomā. Lepnos par to, ka viņš trenēs jau šito ciklu, 4 gadu, ne, 3 gadu laikā tieši šo ciklu. Viņš jau vairāk man tieši vilka pēc treniņa, tur papildu vingrinājumu, ko mēs kopā strādājam, jo tieši viņš bija tas, kurš tā kā motivēja vairāk. Man tāds jau, ka es tikai tagad sāku sportot, jo iepriekš es ļoti maz pavadīju treniņu zālē tieši tā kā tās vingrinājumas specifiskos, viss padziļinātos. Tagad es ļoti daudz nodarbojos un jūtu, ka ķermenis kaut kāds jauns spēks viņā iekšā ir. Ja mans labākais rezultāts 81 kategorijā raušanā bija 163 laikam kilogramu, es tagad 8 kilogramus nometu un izrāvu 157 pēdējos mačos un jūtu, ka tas ir, vēl nav griezti, ka vēl var pielikt un var arī pat vairāk nekā 81 kategorijā pacelt. Dzīvot ar vienu mērķi, ar vienu un to pašu dienas grafiku, psiholoģiski nav tas pats vienkāršākais. Te palīdz mazpilsētas burvība, garas pastaigas, mūzika un atpūta dabā. Bet vietējās kafejnīcās Ritvara pasūtījuma viesmīļa zina jau no galvas. Nē, tā nav dubultā karbonāda ar sieru un majonēzes režģīti. Es kafiju esmu iemīlējis jau no bērnu vecuma. Kaut vai īsti nedrīkst ar bērnu dzert jaunu kafiju, bet mamma bieži dzer, un tad es no mammas pamēģināju kafiju, un tā man arī iegaršojusies ir no bērnības jau. Bet vislabākā kafija, ko es esmu baudījis viennozīmīgi, ir Romā, jo mēs kādreiz dzīvojam treniņu nometnēs Itālijā, jo treneris palīdzēja gatavot izlasi Itāļu, tas ir gandrīz vienu gadu. Un tur es pievērstos kafijai tā, ka es bez kafijas nevaru pavadīt dienu. Un tad es sapratu, ka kafija nav vienkārši tā kā Latvijā mēs ātri un uzreiz ejam uz treniņu vai ko, bet ar baudīšanu tas ir vesels pasākums, to atnāc lēnām dzēri mierīgi. Man garšo. Tas ir tad viņa tā kā vīrišķīga rūkta, tu izdzeri un tad arī iedod to, es nezinu, spēku un tev gribas treniņu kaut ko pacelāt. Taustām labumu kafija dod arī grūtākajās svarcēlāja dienās. Samainīs svara kategoriju uz vieglāku, Sukarevam pirms jebkurām sacensībām jātiek vaļā no vismaz 5 kilogramiem. Zini, kas ir visskaistākais, ka tu met svaru, ka tā viena mīglas končiņa, tu viņu apēdi un tev liekas, dzīve ir skaista. Tu tādu enerģiju dabū, vai tā viena motīta kolas, viņa man liekas, tev tā kā hiperaktīva, tā kā bērniem iedod padzerties, viņa aktīva paliek. Tāpat man ir tagad. Es izbaudu, man tieši liekas, ir smagi, ja mēs svaru, bet tas ir kaut kas skaisti otrā plānā, ja skatās. Tu izbaudi tas makaronu ar kaut kādus pēc tam, pēc mačiem.
vienu nedēļu pirms mačiem, ko es daru? Man internetā visi lenti ir Instagramā, TikTokā, Facebookā, kā ēdienas gatavo vai kādu ēdienu. Kur es jau sataisīju skrimšanas, ko Rīgā gribu, kad būšu aizbraukšu kaut kādu savākā burgeris, es nezinu, tur heisburgeri piedāvājumu kādu. Tas jau bija redzams jau pirms mēs, nu, jau tā kā viņš no Dobeles pārbrauc uz Ventspili jau dzīvot un jau varēja redzēt, ka viņam ir kramps, jo, nu, to var uzreiz pašā sākumā jau novērtēt. Ja viņš, viņam ir koordinācija, ja viņš tur leņķus, viņš saklaus, ko viņam saka, tad var izdoties, viņam ir potenciāls. Tomēr, pat ja Milza pūliņa atmaksāsies un ritvars tiks pie olimpiskās medaļas, tā būs nākusi ar neizbēgamu daļu rūgtuma devas. Rūgtuma par to, ka šo nebūs redzējis tēvs. Tieši tēva nāve bija iemesls tam, ka apkārtējai pasaulē, nesaprotami, pērni pasaules čempionātā vienā no disciplīnām, ritvars palika pat bez rezultāta. Es nevarēju morāli saņemties. Tas sanāk tieši pirms pasaules čempionāta. Un tad man bija tā, ka es nevarēju savākties pilnvērtīgi treniņos. Un tā kā bija motivācija, protams, labu rezultātu. Fiziski treniņš teica vislabākajā formā, kādā bija, bet tā galva nebija uz vietas, tāpēc ka bija domas par kaut ko citu. Un pēc tam jau pagāja laiks, un tad jau ar ģimeni aprunājos, ar mammu, ar māsu, ar brāli, un tad viņi cer, teica, tas ir tavs sapnis, tev ir jāsavāc, un tāpēc vēl vairāk sāku strādāt. Vēl vairāk motivācijas parādījās tagad. Un tev varbūt Parīzē, nu, tas ir arī par taiti? Viennozīmīgi, un es jebkurus mačus tagad eju, es vienmēr domāju to, ka man vajag dabūt to medaļu vai to rezultātu, lai es varu, kad esmu Dobelē, apciemot tev vietu un viņam izstāstīt, kā man gāja sacensībās un ko es esmu sasniedzis. Man ir pēdējais, ko teica, man atstāja, tas bija Gredzens. Un, kad es viņu turu pie sevīm arī pirms mačiem, ņemu līdzi uz nometnēm visur. Kad es viņu turu rokās vai vienkārši kaut ko spirkstu viņu griežu, tad man tāds sajūt, ka viņš man ir blakā. Ritvars Sukarevs Parīzes olimpiskajās spēlēs būs viena no lielākajām Latvijas cerībām individuālajos sporta veidos. Uz Ritvaru tagad skatās kā uz Latvijas cerību, bet tas Ventspilnieku no Dobeles vairs nesatrauc. Viņš ir pieaudzis. Ar cerību, ka pēc Parīzes spēlēm ar labi padarīta darba sajūtu, viņš varēs vienkārši pastaigāties gar ostmalu.